Vasara ir Rīgā iestājusies. Šodien to oficiāli varēs apstiprināt pārējā Latvijā, gan vēl ne. Un ja mēs brīvdienās tie, kas tikai atpūšas, varēja baudīt sauli, tad tiem, kam ir dārzi, tie gaida, ļoti gaida lietu. Un man ir labas ziņas, jo lietus mākoņi Latvijai tuvojas. Šorīt gan vēl Latvijā nelīst. Kurzemē ir vairāk mākoņu, rīts arī diezgan silts tieši Kurzemē, kur temperatūra ap 11-12 grādiem, valsts centrālajā daļā 7 līdz 10 grādi, bet Vidzemē un Latgalē dažviet ir dzestrāks ap plus 4, plus 5 grādiem. Dienas gaitā no rietumiem mākoņu daudzums sāks palielināties, bet dienas lielākā daļa Latvijā vēl būs saulaina. Un uz vakarpusi Kurzemes dienvidrietumos vēlā vakarā, jo tuvojoties pusnaktī, tikpat kā visā Kurzemē gaidāms lietus, vietām Liepājas pusē iespējams arī pērkona negaiss un diena būs vasarīgi silta. Gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā būs 23-26 grādu robežās, taču tā kā pūtīs austrumu vējš, vietām Rīgas līča piekrastē no Kolkas līdz aptuveni Mērsragam būs vēsāks, tur ap 17-21 grādu, tā ka šī diena tiešām būs vasarīga un lietus arī tuvosies, rīt jau tas būs daudz viet Latvijā.